Labdien, skatītāji! Šodien es jums parādīšu kaut ko, ko jūs nedabūjāt, diemžēl, noskatīties. Ļoti atvainojos par to. Tātad izrādās, ka pirms vesela gada es biju uzfilmējis video un par to vispār aizmirsis. Vispār es par to galīgi neko neatceros. Kā tā var? Kā tā var? Jūs domājat, kā tu tā izdarīji? Gadās. Pirmām kārtām, es atceros tikai vienu par šo video, kas ir tas, ka es to video filmējot, aizmirsu vispār, ka es filmēju video. Un tad viss beidzās. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc es šo video nepaustoju. Otrs ir tas, ka es nezinu kāpēc, bet man liekas, man tur bija tāda neērta sajūta tajā video, un es vienkārši jūtu, ka tas video nebūs jāliek YouTube. Un tā arī es viņu neieliku līdz šim brīdim. Es atcerējos tagad par šo video. Man viņš vēl uz datoru visu šo laiku stāvēja, bet es nekur viņu nebiju publicējis. Un tad, ieraugot šo te video, man bija tāds, kāda jēga man likt YouTube video, kurš bija uzfilmēts pirms veseliem 11 mēneši. Bet tad, pirms es jau taisījos dzēst šo video ārā, vispār ārā, negrib tādu. Pirms es izdzēsu viņu. Man radās ideja, nevis dzēst ārā šo video, bet gan apskatīties ar jums, par ko tad šis video bija. Es, godīgi sakot, zinu, par ko šis video bija, bet kā es to uzfilmēju, kāpēc es nepabeidzu un kāpēc es neliku YouTube, tas man īstā nav pavisam tā skaidrs, bet cik es atceros, man bija tāda neērta sajūta filmējot šo video, un tas nav nekas tāds dīvains par tajā video. Vienkārši es nezinu, es nejūtu tajā laikā filmēt, negribēju īsti filmēt to video. Tomēr es jau biju tur visu savācis, kas tas pa matu man tik gaisas? Tomēr es jau biju savācis visas kameras, visu paņēmis līdzi, visu kārtībā. Jā, un tad es vienkārši izdomāju nelikt. Kā redzat, šo mapi sauc Tērveta. Un šajā mapē films ar video no Tērvetas. Es aizbraucu ekskursijā viens pats, tātad es ar nekādu klasi no savas skolas nebraucu, es ar praktiski saviem vecākiem aizbraucu vienkārši uz Tērvetu. Te ir 48 video. Te ir ko skatīties, te ir tiešām daudz kadri, un kā jau teicu, es šo video neieliku YouTube tikai dēļ tā, ka man tas video likās tāds, neērts, es nezinu, negribējos kaut kā reāli gaļaks uznāca filmēt. Un otrs ir tas, kad es vispār arī aizmirsu, kad es filmēju šo video. Tā kā, gan tā, kad kamēr es filmēju šo video, es aizmirsu, ka man vispār viņš stāv uz kompu. Un tā es atcerējos, un tā es gribēju viņu izdzēst ārā, bet es par laimi neizdzēsu, jo es atcerējos, ka mēs varam uztaisīt foršu kontentu no šī tā, ka šis ir video, kuru es neieliku YouTube. Es domāju, mēs sāksim ar šo klipu, kur tas esmu es esmu savas omas mājās. Es vēl nebiju gluži Tērvetē, man liekas, šitā ir kaut kāda katedrāla vai baznīca, reku, tur bija rakstīts uz zīmes, bet man kamera vēl nebija laba, es nezinu, kas tā bija. Kaut kāda baznīca, man liekas, šitā ir, es pat nezinu, kaut kāda katedrāla. Kaut kas tas ir, reku, rakstīts ir. Tagad atceros Jaunmoku pils, pareizi, Jaunmoku pils, tagad es atceros. Un te es pieņemu, kad bija visādi artefakti, kaut kas te bija. Es staigājos. Un te ir kaut kāds lielais galds. Mēģināšu to nofilmēt, cik viņi stabili varēja, bet man tik un tā trīcēja. Pirms mēs turpinām, es vēlos iedot šaudautu jauniem manā kanāla abonētājiem, kuri ir... nezinu. Es ļoti vēlos iedot šaudautu cilvēkam, kurš jau lūdzās kaut kādu tur 3. 4. video, vai tur dabū, lai es viņam iedod šaudautu. Un
Tas ir negudrs. Ne, tā arī viņa sauc te. Negudrs. Es nezinu, kāpēc viņa tā sauc. Šaudauts negudrajam čūbim. Gaga Usiks, tātad jaunākais abonents, viens no jaunākajiem abonentiem. Šaudauts tev. Tu esi abonējis ļoti labu kanālu. Paldies tev. Nu, tā kā tas ir pateikts, es domāju, mēs varam turpināt. Pagāju. Jā, vot. Un tād bija Meža muzejs, vot. Šitas man, cilvēki, šitas man patika. Es vispār aizmirsu, ka es filmēju par šo Meža muzeju. Es tikai domāju, ka es filmēju par to pili un tērveti, bet Meža muzejs, vot tā bija štele reāli. Tur viss kaut kas, tur pat var dzirdēt cilvēkiem tiešām interesē. Ja tāds wow ir. Tur ir pačolat, kas uz sienas. Jūs tur paskatieties, kas uz sienas ir. Briedis. Paskatieties, ka... Un kaut kādas burciņas un... Oh my god! Wow! Okay. Es uzgāju pašā augšā tam tornim. Jā, es vēl esmu pie Jaunmoku pils, man liekas. Bet tur ir tas Meža muzejs. Un es jums viennozīmīgi apsolu, jūs nenožēlosiet tur aiziet. Nu, ja jums patīk meža, kā teikt, lietas, tur ir interesanti. Es to atradu ļoti interesanti, jo man vispār... Man muzeja galīgi nepatīk, bet Meža muzejs ir tikai vienīgais manā dzīvē, kurš man likās, nu, kaut cik interesanti. Tāpēc es tiešām to abrīnoju, ka man šis vispār interesē. Un te ir šī te sēņu spēle, tev bija jāatmin kāda sēnes, šitā bija, jā, garšīgi, šampiņons, pinkīgi, tā ir. Lapiņu sēnes, protams. Es varu droši iet mežam. Sēnes tomēr tajā laikā es zināju, šodien es jau vairs nezinu. Es domāju, tas ir dzīvs. Es pat aizmirsu, ka es viņu uzfilmēju. Es domāju, reāli šitas te ir dzīvs. Kā es viņu vispār tā uzfilmēju? Nu, tik reāli izskatās. What the fuck? Pagā? Ui, cilvēki, es ļoti atvainojos, es biju pabīdījis savējo ekrānu netīšām OBS-ā. Es ļoti atvainojos par to, es tā tiešām negribēju. Tā daļa ir ļoti interesanti. Tur man vienkārši kaut kāds neizdevies to varbūt. Šis bija Annas Brigadieres muzejs Tērvetē. Tā īstenībā ir viņas vasaras māja. Un es vispār tajā mājā pārsteidza. Es nezinu, vai es pareizi atcerēsies, bet karoči tā, kura mums tur stāstīja par to muzeju, visu, kas tajā mājā ir noticis un kā viņa palika par muzeju. Tā sieviete ir radiniece Annai Brigadierei, kas mūs ļoti pārsteidza vispār, tāpēc, nu, tajā laikā tas bija rītīgs pārsteigums, es tiešām domāju, what the f***? Un tad mēs atbraucām uz Tērveti, kur es jums uzreiz pateikšu, ejiet, nevis neiet, ejiet iekšā šajā kafejnīcā un pasūtiet kaut ko. Tur ir tik garšīgi, es jums uzreiz pasaku, jūs paēdīsiet. Nu, jūs nevarat nepaēst. Tur ir, rītīgi garšīgi. Mums jau bija rezervēts, lūk, šis galds ar, lūk, suliņu, jau uzlikt un dakšiņu jau ietīt. Vienkārši excelenti. Man tā gribās ēst reāli. Es jums saku, šitas ēdiens fucking amazing. Reāli. Nu, ejiet, uzēdiet reāli. Nu, paskatieties, cik šitas garšīgi kartupeļi, mērci, gaļa, salāti. Tā gaļa ir atličai garšīgi, kamēr viņa silta. Kamēr augstē, bet kamēr silta. Jūs paēdīsiet no šitā ritīgi. Un tād bija saldais. Un šitas saldais nepārspējams. Un tas būs labākais, ko jūs jebkad būsiet ēduši. Es tā gribu ēst tagad reāli. Es tā gribu uztaisīt šito saldo. Man būs jau... Čista. Es domāju, mēs varētu to atkārtot manā YouTube kanālā. Un es jums parādīju, kā šo uztaisīt un netērēt naudu tērēt dabas par kafejnīcā šitā. Tāpēc, ka,
Jūs ietaupīsiet šodien, kā jau jūs zinat, ir inflācija Latvijā, nauda uzpūšas, blin. Es pat nevaru noticēt savām acīm, man maksa gan uzsprāga. Reāli, viņi vienkārši uzpūtās, inflācija reāli notika. Bet tas ir viss, ko es teiktu. Man būs jums jāizstāst, kā šo uztaisīt. Nu, paskatieties, cik viņš liels ir. Es kaut kur dzirdēju, viens no šitāda veida turņiem kaut kur bija aizslēgts. Es neatceros, vai tas bija Tērvetes dabas parka turnis vai kāds cits, bet šitas bija diezgan augsts. Izspiegojam mašīnas. Nu, ko, un tad tas arī... Rekēsim. Hello. Hello there. Hold there. Nu ko, tas arī viss. Ja negribat nokavēt manējo saldā video, tad droši spiediet uz to abonēšanas pogu. Ja jums patīk šis video, nospiediet like. Un tiekamies nākošais. Tā? Un uzspiediet zvaniņu priekšā. Jūs cilvēki nezināsiet, kad iznāk šis video.